Ska koka max en liv sepp in dessen. Jävrik. Tātad tad šī kulta ir ar dzervenēm un kaut kādu Napoleonu, bļe. Būs okei. Okei. Ko tu vēl jāli pateikt par unboxing? Oh my god. Nu kā pakaļ šitā etatē? Pasīt. Amen. Uz veselīt. To tu jautāšu tiem īpašniekiem, kas taisa nesiešu to skatīt. Oh, jā. Jā, bija to. Nu, kurš pirmais? Oh, God. Ok. Kā mēs redzam, šeit ir kūka. Un mēs ņemam un ēdam. Nav nemaz tik slikti, ja tu paņem zērveņu pildījumu. Šī kūka ir daudz labāka, kā iepriekšējā. Viņai pat neprasās klāt ūdens. Tā kūka izskatās tā kā skate parka laukums. Tu paņem to dēlu un tad močī. It is my time. Būs labi. Kāds zemenīts? Ļoti krēmīgi. Maizīte ir mīksta. Kūka garšo. Jā, tā kā krējums. No 10. Minus 4. 5. Damn. Riktīgi fucking salda. 4,5 no 10. Kopumā medium out of 10. Jā. Medium. 5 no 10. Es došu šitai kūkai. Jep. Ko jūs domājat par šo kūku? Kādas kūkas jūs mums ieteiktu? Ej, pagaršot. Ej, labu nakti, mazais draudziņ. Hello. Okay. Good night.